Šodien darbu uzsāk Madonas liela mēroga vakcinācijas centrs, kas iekārtots Madonas pilsētas sporta centrā. Jāuzsver, ka iedzīvotāju vakcinēšana pret COVID-19 notiek tikai pēc iepriekšējās reģistrācijas, tā saucamā dzīvā rinda te šobrīd nedarbojas. Šajā nedēļā vakcinēšana notiek šodien rītā un parītā. Nākamajā nedēļā tās ir plānotas 4 dienas, tā būtu trešdiena, ceturtdiena, piektdiena, sestdiena. Katru dienu mēs strādājam ar vienu brigādi, kura spēj apkalpot vismaz 150 cilvēkus. Pierakstu uz nākamo nedēļu mēs vērsim vaļā tuvākajās dienās, aicinam cilvēkus sekot līdzi informācijai portālā manavakcina.lv, kā arī zvanot uz informatīvo telefonu numuru 8989. Kā novēro RTV, centrā madonieši ierodas organizēti stingri noteiktos laikos, līdz ar to bez liekas drūzmēšanās un stresa. Kā vērtē mediķi, viss notaļ pozitīvā noskaņojumā. Ļoti priecīgi un laipni, pieklājīgi. Nu, man prieks. Kāda tad satraukuma cilvēkos? Nē. Jautājumus kādas neuzdod? Nē. Ātrāk grib kaut kur uz teātriem, uz kīno iet, nu tādas vēlmes ir sevišķi jaunākajai paudzei. To apliecina arī uzrunātie madonieši. Manuprāt, vispār nav alternatīvas. Obligāti jāvakcinējās visiem. Kur tad, kā tad tālāk dzīvosim? Cilvēki baidās vispār no nezināmā. Gripu taču potējās, arī tas, nu, es nezinu, tāpēc, ka cilvēki dabā vispār, man liekas, ir pretoties arī. Paši nekur netiek un beigās. Tāpat vakcinēsies, gribēs braukt uz ārzemēm, vēl kaut ko. Cik būtiski, ka Madonā tagad ir šāds punkts? Tas ir super, jo mēs jau no Rīgas esam. Nu, mēs tagad gadu, kopš pandēmija sākusies, dzīvojam te. Mums ir ļoti patīk, ka mēs varam šeit atbraukt, jo mēs negribējām stāvēt entās tur stundas un tur visās drūzmas. Es atnācu ar viru, tāpēc, ka es putēju pie daktara, a viņam daktara netaisa. Vot šita ļoti slikti, tāpēc, ka vajag vot meklēt kaut kur. Tagad man pazvanīja otra reize jau iešu. Ceturtdiena. Jūtu sev ļoti labi, pēc pirmā reize nekas nebija, ne temperatūras, nekas. Madonieši interese par vakcināciju esot liela, pieejamās vietas aizpildoties nekavējoties, taču mēdz gadīties, ka kāda iemesla dēļ pieraksts tomēr tiek atcelts. Jā, šajā brīdī es redzu to, kad Madonas vakcinācijas centrā vietu nav, tas nenozīmē, ka šo vietu nebūs arī pēc 5 minūtēm. Tāpēc aicinam cilvēkus regulāri pārbaudīt šīs te pieejamās vietas, neskatoties uz to, kad kādu laicu iepriekš it kā viss pieraksts ir bijis pilns. Variants 2, tas ir katras vakcinēšanas dienas beigās, kad strādā šis te vakcinēšanas centrs. Var piestaigāt apmēram stundiņu līdz centra beigām un painteresēties varbūt pa to dienu, būs kāds cilvēks, kurš nav ieradies vai kurš ir atteicies, un tad mēs varēsim šo te cilvēku, kas ir atnācis, paņemt un izvakcinēt. Īpaši domāts tiek arī par senioriem, ieviešot speciālo senioru stundu. No 9:00 līdz 10:00 seniori var nākt uz brīvo rindu, un mēs jums apkalposim. Pēc rāvēslēdzē principu. Tātad viens cilvēks pēc pieraksta, viens cilvēks no senioriem. Kā uzsver Imants Grebņickis, liela nozīme ir vakcinētāju veiksmīgai sadarbībai ar pašvaldību, kas ir atbildīga par centra iekārtošanas praktisko pusi. Mēs izvērtējām iespējas, kādas mums ir, un konstatējām, ka mūsu sporta centra pirmais stāvs pilnībā atbilst visām prasībām, kad nodrošināt pacientu plūsmu, lai tā nekrustotos, un nodrošināt arī visas telpas nepieciešamās. Mums nav šaubu, ka ir jāvakcinējās. Vakcinācija ir vienīgais ceļš, kā atrisināt jautājumu, tāpēc arī mēs pieejam tam ar visu atbildību. Sadarbībā ar pašvaldību mums ir izdevies Madonā piesaistīt vietējo medpersonālu un atbalsta personālu. Līdz ar to gan šodien, gan rītā, gan arī vispārējās dienas šeit strādās vietējie madonieši. Mēs esam atbraukuši, lai cilvēkus apmācītu. Mēs esam tiešām priecīgi, ka mums ir izdevies šādā veidā šo te jautājumu sakārtot. Tiesa pirms laika publiskajā telpā izskanē informācija un pārmetumi par pašvaldības neprasmi noorganizēt vakcinācijas iespēju Madonā. Bija atcelt ļoti liela ažiotāža par mūsu slimnīcas izdarībām vai neizdarībām, bet faktiski tā bija ļoti nepamatota, jo vakcinācija bija uzsākta jau janvārī medicīnas personālam un arī apkalpojušiem darbiniekiem un noritēja ļoti sekmīgi. Un šis te papildus punkts, otrs atsevišķi, vēl viens vakcinācijas punkts, faktiski tika divu dienu laikā noorganizēts pie šīs ažiotāžas izraisītās. Ja? Un nebija jau ko vakcinēt, tāpēc, ka vakcīnas nebija. Faktiski arī ļoti daudz bija neorganizētība visā šajā procesā valstī, ka tie pacienti, kas sākotnēji bija novirzīti uz kaimiņu, novadiem uz Jēkabpili, uz Balviem, vakcinēties, ja tie, kas pieteicās. Ja, un tāpēc bija tas pārmetums, kā tad tā Madonā nav. Madonā nebija problēma, bet vakcīna jau nebija tā kā tā.
Šobrīd vakcinācijas pakalpojums, balstoties uz pieejamo vakcīnu apjomu, joprojām tiek sniegts arī ģimenes ārstu praksēs un Madonas slimnīcā. Jāuzsver, ka abas vakcīnas devas ir jāsaņem vienā un tajā pašā vietā. Ja pirmo vakcīnu iedzīvotājs ir saņēmis piemēram Madonas vakcinācijas centrā, tad arī uz otro vakcinēšanos ir jāierodas turpat tieši pēc 21 dienas. Sandra Zariņa, Elvis Čāzers, RTV.